Tāda nedarēs. Kādas profesijas radio būs kā brīvvārdiņa? Līga. Priecājos. Līgai. Kādas profesijas radio būs līgai? Geogrāfija. Seksologs. Ej. Ok. Seksologs. Tas laikam pa īstam jau tas nebūs pat jātēlo, vai ne? Ok. Kāda būs Oskara profesija? Metinātāji. Jurik tagad esi skaidrs. Metinātāji. Ok, Osim metinātāji radio kā brīvvārdiņa? Liena. Uz L-burta divas. Dzīvnieku izkārnījumu speciālisti. Ok, paņemsim dzīvnieku rādio. Tur arī šī tēma ir iekšā. Dzīvnieku rādio. Un Pauls bija, ne? Ingars. Kad drīkst? Kosmonauts. Arī uz L. Kosmonauta rādio. Tātad mums ir seksologs, metinātājs, dzīvnieku rādio un kosmonauta rādio. Jūs runāsiet savos rādio par savām tēmām, es būšu skala. Es mainīšos, kā gribēsies, grozīsies. Un tad, kad es norādu uz šo rādio, viņš runā, ka es norādu uz citu rādio, tas rādio pārstāja runāt, beidz, un sāk nākamais runāt ar pēdējo vārdu, ko pateica iepriekšējais. Diezgan sarežģīti, vai ne? Nav tā, ka viegli. Nav tā, ka nebūtu sarežģīti. Tāpēc visi reizē. Visi pilnīgi. 3, 2, 1, aiziet! Labvakar, pirmo reizi šodien esmu rādio, es jums mazliet pastāstīšu, kā var normāli šuvīti uzlikt. Var krustisko šuvīti, var arī taisno šuvīti, galvenais neķeram saules zaķis un klausamies man rādio Metinī LV. LV, man ļoti patīk suņikāks izračībaus. Ļoti patīk kāmija. Kāmji. Kāmis kosmosā neņemsim līdzi, jo kādiem nepatīk lidot kosmosā un kādiem zvaigznēm. Zvaigznes. Zvaigznes, labrīt, mēs šodien paņemam... Montēt rokas. Rokas. Tikai paņemam Žurkām. Žurkām dažreiz ir paradums ielīst kaut kādā trubā, un tad, kad es esmu abus galus aizvest, es saprotu, ka iekšā ir žurka. Un no kurienes uzrodas kāds mazs bērniņš, kas grib to žurku dabūt ārā. Un tad, kad ir ārā, tad tādās patīkākās sajūtas labāk, kad ir iekšā. Iekšā ir... Nav gaisa, ir... Nav gaisa. Gravity. Jūs iekšā ir gaisa, kā jūs iekšā ir gaisa. Gaisa, dzīvnieki. Dzīvnieki nav pat svarīgākais. Svarīgākais nav dzīvnieki, bet ir saskarsme cilvēkiem ar cilvēkiem. Ak, Dievs, cik labi. Cilvēkiem. Cilvēkiem patīk braukt uz kopā un skatīties uz Zvaigznēm vai saulītēm vai kaut ko. Šitam ir samaksāts. Sveicienus nododam jebkurā situācijā, un ja jums vajag sametināt kaut vai kāzu krustu, Krustu, kad jūs nodarbojaties ar to, nekad nemetiet krustu. Ok, paldies!